Re, viss ēters ir te! Ziemas peldētājām Rojas pludmalē pavisam nejauši izdevies atrast kuģa vraku. Pašlaik to norobežo bojas, lai cilvēki negūtu traumas. Pagaidām nav arī zināms, cik sens ir kuģa vraks. Rojas pludmali ziemas peldēm rojnieces parasti neizvēlas, jo atšķirībā no citām netālu esošajām šeit ilgāk jābrien ūdenī. Pirms dažām dienām viņas pārdomājušas, un Eva Fritsberga atceras, ka dziļums parādījies neierasti ātri. Vēlāk izrādījās, ka viņas jau bija iekāpušas blakus vrakam esošajā bedrē. Viņas turpināja peldēt tajā bedres vidū, kur vraka nav, bet es sadomāju, neskapēc pēkšņi traukties pa kreisi tajā virzienā. Un atdūros pret kaut kā milzīgu, es sākumā domāju, ka ir akmeņi, bet tad man sasliedzās prātā, ka akmeņi šajā pludmalē nekad nav bijuši. Un sāku pētīt dziļāk, skatos, ka tas ir kaut kas ass un tāds bīstams diezgan. Peldētājs nosprieda, ka tā ir priede un devās mājup. Bet Eva Fritsberga nākamajā dienā atgriezās un kopā ar dēlu drona kadros ieraudzīja, ka patiesībā tas ir kuģa vraks. Vietējo versijas ir dažādas. Iespējams barža, kas vilkta gar krastu un notrūkusi trose, bet varbūt zvejas laiva, kas uzskrējusi ledus gabalam. Rojas jūras zvejniecības muzejs stāsta, ka varbūt tas ir MB tipa kuģis no pagājušā gadsimta 70. Gadu sākuma, kad zvejai vairs nederīgos jūrā sadedzināja. Tas nozīmē, ka to kuģīti padzina krastā, cik jaunu tālu augstu varēja izdzīt ārā, jo nebija jau tādas tehnikas kā šodien, kad var jebko pārvietot un jebkur. Un tā tad viņus arī dedzināja. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde atklāja, ka vraks jau bijis izkalots pirms vairākiem gadiem, un toreiz cilvēki arī satraumējušies. Visticamāk pēc laika vraks atkal nonāk zem smiltīm. Cik vērtīgs tas ir, pārvalde vēl nezina, taču ja vraks ir sens, tam labāk atrasties zem ūdens. Zem ūdens vidē, kur viņi ļoti labi saglabājās šie koku vraki, izcelti, tie ļoti strauji degradējās, un tas būtu ļoti sarežģīts uzdevums to saglabāt nākotnē. Tikmēr nejaušā vraka atradēja brīvdienās plāno doties uz bibliotēku, lai senajos laikrakstos meklētu informāciju. Es esmu ieinteresēta ļoti, es gribu zināt, kas tas ir un no kura gada, un man patīk tas jaunums manā dzīvē, es jūtos līdz piesaistīt, un man gribētos tā kā līdz galam uzzināt. Kam tad es īsti uzpeldēju virsū? Jā, izrādīsies, ka tā tiešām ir šī pāris vraksts, un tad visticamāk, ka nekādas papildus darbības neveiksim. Bet bija iespējas, ja tā tomēr izrādīsies, tas varētu būt kaut kas senāks, tad mēs mēģināsim mājā jūnijā apskatīt šo objektu uz vietas, piesaistot nirējas, lai tad saprastu labāk, kas tad tas īsti ir. Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde aicina iedzīvotājus ziņot par šādiem atrastiem rakiem, jo zemūdens arheoloģija Latvijā ir maz pētīta. Baltijas jūrā varētu būt ap 80 000 šādu raku, bet Latvijas piekrastē vairāki tūkstoši. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, Ģirds Grenavicis, TV9 Pakalni.